zinu bez nekādas kamatas vienmēr ir tukšs. Vērojot, kā pasaule pārvietojas tik ātri, es dzīvoju bez jebkāda plāna. Kāpēc mani vecāki mani dzemdēja? Pasaulē, kurā vairs nav vajadzības pēc sudraba karotiem. Šādā pasaulē nav ķēžu vai ieroku bežojumu. Tips monēta laušu sienu, vēl viens solis. Es pārcelšos un iešu, es tagad neatgriezīšos. Tips monēta sasniegt vairāk cilvēku. Tips monēta tu ir mani cieši. Skriepēc apmiņā pa panākumiem pasaules cilvēki. Tagad zini tikai es rūcu. Sākumā bija satraukts, manā nākotnē notiks neskaitāms dienas. Bet bija jābūt veidam, es tikko tiku sauri katrai dienai. Šobrīd pat šodien manī nav laimes. Cilvēki šaubos par maniem centieniem. Tu esi dzimis, bez ko darīt. Pasaules cilvēki, klausieties mani, es jums parādīšu, kā pārvarēt dusmas. Arī mums būs zelta karota dzīve. Padomi monēta mūs vadīs. Tips monēta, skatieties, kā viņi aizrautīgi planē. Dzimis tiem, kam nekā nav, mēs kādzam pasaulē. Tips coin cīņa pret nabadzību vienmēr ir bijusi reāli. Kāpēc pasaule ir tik netaisnīga? Tiem žēlistību un aizsardzību un aicinājums. Padomi monēta, hop, ir atnākus pie manis. Skatieties, kā pasaule mainās pa vienam. Mēs pārvarēsim sienas un pārvarēsim nabadzību. Padomi monēta, no nabaga līdz bagātam. Padomi monēta, mani pacel. Bet nabadzība vienmēr ir bijusi reāli. Kāpēc pasauli ir tik netaisnīgi? Dieva žālstību un aizsardzību un aicinājums. Padomi monēta, hop, ir apnākus pie manis. Skatieties, kā pasaule mainās pa vienam. Mēs pārvarēsim sienas un pārvarēsim nabadzību. Padomi monēta, no nabaga līdz bagātam. Padomi monēta, mani pacēla.